Elmas vārdā Elmas. Uz vārdā viņa seikos. Asos. Elmas seikos. Tur nav nekas lieks. Elmar Senkos. Īstais pārstāts tāds. Nu, ir Jānis Bērziņš, galvenais varonis. Jā. Viņš, tas, ko mēs redzējām arī. Jā, nu, tas ar to krūzīti. Viņš jā. Izdomā pēkšņi, ka nakts laikā, ka viņš grib izsist logu savā mājā. Jā. Nu, kas tā. Svarīgi, viņš ir skaidrā. Viņš ir skaidrā. Jā, jo visi tie gadījumi, ko jūs atceraties, tā kā, nē. Ei, nu, sieva pamostās, ar ko tu dari, viņš saka, es gribu logu izsist. Mhm. Es aizbraukšu pakaļ pienam, nopirkšu tev pienu, jo es aizmiršu nopirkt pienu. Un, protams, sieva nu, tā kā nesaprot, kas notiek, tā kā neziņā. Un tad, Tad nav tāda standarta situācija, ka vīrs logu sīt pa nakti. Nu jā. Jaunā mājā. Nu tā jau ir viss dramaturģija, saproti? Ar to viss sāks. Uh-huh. Uh-huh. Nu tā. Un tad viss nu, notiek sazvērstības teorijas, kāpēc viņš sīt to caurumu. Uh-huh. Un beigās mēs noskaidrojam. Nu pagaidu, te mums kaut kas būs vēl jāpieliek, jo tā izklausās, ka tā kaut depo reklāma vienkārši gara. Vīrietis dari pats tur tāds žurnāls beigās. Ei, nu viņš arī izdomā aizbraukt arī nopirkt instrumentu kasti. Nu, man pie mums pašam bija reiz tāda sajūta, ka baigi gribas kaut kādus nopirkt gadžetus. Tev nav tā? Nu, ka tu... Moins, kā gadžetus gribas. Nu, jā, nu, piemēram, tu aizbrauc. Ārprāts. Tu aizbrauc, ārprāts. Piemēram, uz tepa un es skatos, vai baigi labais urbis. Gribas nenormāli tu urbi nopirkt, vai ne? Tu nezini, ko tu darīsi, bet tu urbi vajag nopirkt. Jā, es ne? Vispār neurbju, vispār, kas tur ir. Es neko nesmu. Tur ir tās, tur ir slīpmašīnas, frēzes, jā, jā, jā. Man neko nevajag. Jā. Es ļoti, ļoti, ļoti nepatīk depo. Es tiešām tādā depresijā es varu iekrist. Man ir bijis, ka es tur staigās, zinu, un nopērk orhidejas kaut kādas. Zinu, kā man Pauls vienreiz teica, Pauls man teica, viņš man pienāk, viņš saka, nu, kā tu šoreiz taisīt izrādes spēlmeņnakti vai tautai? Es šoreiz tautai uztaisīju. Uh-huh. Domā, nebūs balvas? Cilvēki nezinu. Taču ņirdz visu laiku. Jā, nu... Bet beigās tomēr savilku uz asaru. Vai ne? Beigās savilku uz asaru. Tur bija viens brīdis. Ja. Es tur aizmugurē sēdēju. Kurā vietā? Es varēju mierīgi atlaist. Es pat tiku tiešām jau šitik tālu. Es biju ļoti emocionāls vienā brīdī. Kurā vietā? Nu, tur bija vairāk. Man vispār tā, kad es ieraugu kādu nu, ģimenes attiecības kaut kādas, man tēvs dzēra. Un tur arī bija ļoti līdzīga tā situācija. Es nezinu, kā no šitā uztaisīt, ka ķiperēcīgi, bet tas nebija vispār. Nu, tā, nu, tiešām, visa bērnība man aizgāja tā. Padomu laikā arī paika nebija ne to dībeļu, ne sūdu tur. High-techs skaitījās družba. Un zini, kāpēc viņi sauc družba, tāpēc, ka tev vajag draugu, lai iedarbinātu. Tev vajag vismaz vēl vienu. Tur bija jautājums par to, kāpēc vaļi krastā metās. Un pajautāja, un neatbildēja. Es nesapratu, kāpēc vaļi krastā metās. Nu, es jau arī nezinu. Zin kā, es... Man, es googlēju pēc tam. Es arī googlēju. Kas ir nu, īstenībā labi pēc izrādes, ka tu izēji ārā un no, googlē. No tieši tā. Nav skaidrs kaut kas. Tas arī, nu, arī bija mērķis, jo ir dažādas versijas, kāpēc viņi metās. Un viens, piemēram, viena versija, ko esmu dzirdējis, ka viņi, tā kā viņi tomēr ir vecāki abinieki. Viņam kādreiz bija kājas vaļiem. Un zin kā, tur tā lieta ir tāda, ka viņi aizmirstās... Precizēsim. Jā. Valis. Liela zivs. Liela zivs, jā. Kādreiz bija kājas. Un viņš, un tad viņi domā, un viņš, viņam gēnos kaut kur... Bērnībā? Nē. Kaut kā tagad dinozauru laiku, nu laiku okay, tā kaut okay, kādā. Okay, un viņš pēkšņi domā, ka bāc, viņš var staigāt. Un viņš kā mauc uz krastu. Un... Tā ir viena versija. Tā ir viena Viņam versija. Vienkārši saglabājusies atmiņa? Jā, saglabājusies atmiņa. Ā, tas ir līdzīgi, ka kāpēc no sievietes iet un viņas tā groz dibeni, jo viņas domā, ka viņām ir aste? Jā. Lēnām tā kā iet uz noslēgumu? Jā, nu tālāk, nu kā tagad ir 100 gadi, ne, trakā. Ir, apsveicu. Paldies. Uh-huh. Nu tā, tagad ir jāpabeidz darbiņš pie deju svētkiem. Jā. Tas būs vērienīgi. Pie deju svētkiem. Deju svētki, liela uzvadums. Tu viņu... Jā. Liela uzvadumu? Jā. Tālāk man ir pūtvējiņi. Tev nav biļetes, tiesu sēt.